Visos laikos neatņemama mūzikas dzīves sastāvdaļa vienmēr ir bijusi garīgā mūzika. Sākot jau ar 15. Gadsimtu būtiska loma tajā vienmēr ir bijusi tradicionālajiem baznīcas instrumentam – ērģelēm. Arī Pierīgā ir rodams unikāls ērģeļu mantojums, kas saglabājas savu sākotnējo skanējumu līdz pat mūsdienām. 10. Sērija – Latvijas sakrālais mantojums. Skanošie Latvijas dievnami Pierīgā – Berģi un Piņķi. Usmas evaņģēliska luteriskā baznīca ir tipiska 17. Un 18. Gadsimta Kurzemes hercogistes sakrālās koka arhitektūras celtne, kas mūsdienās atrodas Latvijas etnogrāfiskajā brīvdabas muzejā Rīgā. Usmas baznīcas vēsturei ir divi nozīmīgi posmi. Pirmais bija apmēram 250 gadu garš, kad Usmas baznīciņa, šī, stāvēja Usmas ezera krastā. Un, protams, ka tā bija Rendas baznīcas filiāla baznīca, par kuru rūpējās barona von Firksu dzimta, uzceļot šo baznīciņu, ja patiesību sakot, finansējot šīs baznīciņas uzcelšanu apkārtējo zemnieku mājām, kuras veidoja tādu draudzi, uz kuru Rendas mācītājs varēja laiku pa laikam atbraukt un noturēt dievkalpojumus. Latviešu zemnieka līdzdalība šīs baznīcas celtniecībā ir tāda, kādu nosaka muižnieka darba dzīves organizators, tātad muižas pārvaldnieks. Bet būdarbu vadība, ēkas celtniecība notiek tomēr vācu namdara vadībā. Lūk, vertikālais apšuvums, kāds ir viņai uzlikts virsū vēlākā laikā, lai pasargātu ēku no trupēšanas, no lietus, no nokrišņiem, ir tomēr padarījis viņu par tādu kā Eiropas kultūras celtni, kura atrodas Latvijas kultūras vidē, un viņas menedžments, viņas rašanās menedžments ir tomēr bijis, kā saka, šajā kultūra vidē, sadarbojoties vācu amatu prasmei un latviešu zemnieku izpildītāju lomai. 1920. Gadā Usmas baznīciņa tika uzmērota no Latvijas arhitektiem, tika, kā teikt, ieraudzīta kā interesants objekts, kurš varētu, kā teikt, pārstāvēt Latvijas šo etnogrāfisko celtniecību Rīgā. Un 1934. Gadā notiek pēdējais dievkalpojums, tad baznīca tiek sanumurēts, katrs baļķis, demontēta pa baļķim, pārvesta uz Rīgu un uzcelt atpakaļ. 1935. Gadā baznīca ir jau, kā teikt, atvērta un kļūst par etnogrāfiskā brīvdabas muzeja pievilcības objektu. Un mēs šobrīd varam sacīt, jā, ka mēs baudām šīs baznīcas kultūras vērtības šeit galvaspilsētā, bet skatāmies viņas šajā tādā, nu, konstruētajā Latvijas miniatūra vidē, kur Juglas ezera krastā, Priežu mežā, mums ir reprezentēta visa Latvija, visi novadi ar viņai tipisko arhitektūru. Ienākot baznīcā, mēs izejam cauri nelielai starptelpai, virs kuras atrodas ērģeļu luktas. Un, protams, ka pēc šīs starptelpas mums atverās draudzes telpa, kurā skaidri mēs varam redzēt, ka nekrāsotie priedes koka soli līdz šai dienai ir saglabājuši savu oriģinālo izskatu ar durtiņām, lai katram būtu disciplinēti iespējams ienākt un apstēsties savās vietās pirms dievkalpojuma. Bet tad, kad mēs esam cauri šīm tēsto guļbaļķu sienām izgājuši gandrīz jau līdz altārim, mēs varam pamanīt, jā, tur ir bijusi zemnieku zona, bet pēkšņi tuvojoties altārim, kādam logam parādās krāsota apmale ar baroka ornamentiem. Un vēl jau vairāk mēs esam ienākuši altāra un kanceles zonā, un sienai visapkārt ir drapērija, kura ir uzgleznota sarkanās un baltās krāsās, un šī drapērija līdzīgi kā kungu namos ir parādīts, ka šeit ir gods atdots mākslai, reliģijai, teoloģijai, dievam un visai tai darbībai, ko baznīcā pie altāra veiks mācītājs. Kungu vietas ir pirmā solu rinda labajā pusē, otra pirmā solu rinda kreisajā pusē. Šī vieta gan ir paredzēta mācītāja iznākšanai, jo no ģerbkambara, kas ir pievūvēts baznīcai ārpusē, kā teikt viņas austrumu galā, mācītājs nonāk pirmkārt jau pie savas galvenās darba vietas, tas ir viņš dodas pie altāra. Kas ir šo pārsteidzošo kogriezumu autoru? Tas vienmēr ir fascinējis šīs baznīcas apmeklētājus un tūristus. Jā, var teikt, ka mums ir
darīšana ar Lībekas izceļotāju, Lībekas cilvēku Joahimu Kreitsfeldu, kurš ir piedzimis 1668. Gadā Lībekas amatnieka ģimenē, kristīts Svētā Egīdija baznīcā un kaut kur ap 1695-96. Gadu iebraucis Liepājā un atradis darbu Ventspils koktēlnieku, kā teikt, darbnīcā, kura tajā brīdī ir Nikolaja Stefrensa vadībā sākusi strādāt pie Liepājas Annas baznīcas altāra. Bet šeit ar 1705. Gadu datētais Usmas baznīciņas altāres un kancele ir viņa pirmais zināmais patstāvīgais viss komplekta darbs. Un to, cik viņš ir bijis labs kogriezējs ar figūrām, cik viņš ir veiksmīgi varējis operēt ar akanta lapām, ar vīnogām apvītām kolonnām, piepildīt viņas ar telpisku kogriezumu. Nu, tā ir patiesība sakot ļoti laba Eiropas baroka skola, kuru viņš tieši tāpat kā Sēfrensu kogriezēja dinastija, Kurzemē ienes, notur viņas augsto kvalitāti un baronu von Firksu pasūtījumā spējas ir izdarīt visu, ko viņi ir vēlējušies. Jā, mēs vienmēr redzēsim, kāda ir Joahimam Kreitsfeldam iemīļotās fizionomijas. Tās ir, kā saka, padzīvojušu vīru sejas ar pusplikiem galvu vidiem, ar kārtīgām praviešu bārdām, bet, protams, ka tādas ir viņu, kā teikt, jau pārliecinošās spējas ietekmēt auditoriju un būt par skolotājiem. Bet, ka mēs nonāksim šeit pie kanceles maliņā esošā Jāņa, mēs ieraudzīsim, ka Jānis ir visjaunākais. Viņš ir patiešām jaunietis un viņa seja stāvs liecina, ka lūk, tas ir arī viens no Joahima Kreitsfelda iemīļotiem tipāžiem, kādiem līdzīgas sejas viņš atkārto arī citās Kurzemes baznīcās. Jāatzīmē, ka Usmas baznīciņa ir neparasta ar Latvijas sakrālai kultūrai gleznojamā ienestu savdabīgu efektu, kas rosina iztēli un pirmajā brīdī atgādina gaismas spēli. Tas ir pilnīgi šāds te Latvijai tikai vienīgajā vietā sastopamais altāra silueta ēnojums uz sienas, kurš ir uzkrāsots kā tāda melna maska vai kā melna kontūra. Un kad es pārbaudīju pirms 25 gadiem, kā varēja gleznotājs šo kontūru iegūt, tad viņam arī vajadzēja ar svecēm vai ar kaut kādu prožektoram līdzīgu starmeti gaismot cauri altārim šo gaismas staru, lai varētu ar zīmuli apvilkt kontūru un pēc tam viņu izkrāsot. Tādējādi radot altārim vēl papildus telpiskumu, jo ja jūs raugāties no draudzes telpas puses, jūs redzat altārī kogriezumus, bet aiz viņa vēl ir kaut kas. Un neparastu sajūtu neapšaubām rada arī pati draudzes telpa. Pavarot acis uz griestiem pārņem sajūta, ka esam nonākuši debesīs un eņģeļu koris sagaida mūs ar bagātīgu muzikālo orķestri. Var teikt, ka šeit eņģeļu orķestrim rokās ir ielikts tāds galma mūzikas kamera ansambļa instrumentu kopums, kuri visi ir ieraudzīti ļoti labās un precīzās 17. Gadsimta mūzikas instrumentu grafikās, kur eņģeļiem, kuri patiesību sakot anatomiski varbūt nav tik veikli, instrumenti ir iegleznoti rokās ar ārkārtīgi lielu precizitāti, tā kādi tie ir izskatījušies 17. Gadsimta otrajā pusē. Šis ir latviešu ērģeļu būvētāja Mārtiņa Krēsliņa darināts instruments. Sākotnēji šīs ērdelītes bija paredzētas Rundāles skolas vajadzībām, bet 1936. Gadā tika pārvestas uz Usmas baznīciņu un šeit kalpo joprojām. Ērģeļu būvētājs Mārtiņš Krēsliņš savas darbības laikā ir uzbūvējis ap 130 ērģelēm gan skolu, gan dievnamu vajadzībām. Pēc uzbūves instruments ir vienkāršs, taču tāpat laikā pārsteidz ar savu muzikālo krāsu dažādību. Šīs ērģelītes ir ļoti vienkāršs instruments, varētu teikt lauku ērdeles, bet ārkārtīgi piemērotas šai nelielajai baznīciņai. Šeit akustika nav faktiski, bet man šķiet arī nemaz nevajag, jo tieši tur rodas tā burvība, kad var saklausīt katru ērģeļu tembriņu, katru krāsu. Viens visspilgtākais reģistriņš divpēdu ir piebūvēts vēlāk ar arhitekta Andreja Holcmaņa gādību. Šis instruments tika vēl pilnveidots un ieguva vēl vienu spožu reģistriņu. Un ļoti skaisti muzikāli priekšnesumi tiek atskaņot tieši pie šīm ērģelēm. Thank you.
es spēlēju slaveno Marģera Zariņa miniatūru Usmas baznīciņu, ko viņš bija veltījis arhitektam Andrejam Holcmanim, kura 100 gadus jubilēju mēs pagājušajā gadā arī svinējām. Mārupes novada Babītes pagasta centrā Piņķos atrodas Piņķu dievnams, kas arī ieņem valsts nozīmes arhitektūras pieminekļa statusu. Liecības par dievnama vēsturi šajā pusē ir atrodams jau kopš 13. Gadsimta. Pierīga ir tāda ļoti specifiska vieta. Un drīz 2026. Gadā mēs varēsim svinēt 800 gadu, kopš tika nodibināts tā sauktais Rīgas patrimonāla apgabals, kurā ietilp šī te teritorija ar Piņķu vai Babītes draudzi, kā to sākumā sauc. Un tas ir ļoti, ļoti sen. 1226. Gadā, kad tika parakstīts pāvesta sūtņa lēmums par patrimonālu apgabalu dibināšanu. Babītes draudze sadalījās divās daļās – Salas svētā Jāņa un Piņķu svētā Nikolaja draudzē. Babītes ezera krastā 1660. Gadā uzceļ svētās Annas baznīcu, kura pieder pie Piņķu svētā Nikolaja draudzes. Taču krievu aplenkuma laikā 1658. Gadā tiek nopostīta Piņķu svētā Nikolaja baznīca, kuras vietā 1662. Gadā uzceļ un 9. Decembrī iesvēta jaunu baznīcu. Patrimonāla apgabala nelaime ir tā, ka viņš atrodas pirms Rīgas. Un kā karaspēks nāk, tā visu patrimonālu apgabalu vienkārši noslauk. Ja? Un mēs esam šeit krustcelēs. Ja? Šeit pat Spilvē bija slavenā kauja ar sakšiem. Ja kara darbība šeit uz Annas baznīcas pusi pa Liepājas šoseju bija Napoleona kara darbība. Ja? Nerunāsim par Jāni Briesmīgo, ja mēs latviskojam. Ja? Mūsu biķeris, vakarēdiena biķeris, ir no 1662. Gada, un uz viņu ir pieminēts šīs briesmīgās sagrāves, kas bija Ivana Bargā laikā. Cik man zināms, šis biķers ir faktiski viens no vecākajiem Latvijā, kas joprojām tiek izmantots divkalpojumos. Un tas ir domās divgaldā Kristus miesas izdalīšanai divlūdzējiem, kas nāk pie divgalda. Šī te jaukā sudraba kastīte, tā ir to sauc par ciborī, kā mēs te redzam pēc uzraksta, ir izgatavots 1786. Gadā, un ka to ir arī dāvinājis Rīgas lielās ģildes Eltermans. Vecākais. Un jāpiebilst, ka vispār šie te priekšmeti visi ir lielā mērā saistīti arī ar Rīgu, ar Rīgas amatniecību, ar Rīgas vēsturi, jo Piņķa baznīca jau senatnē atradās Rīgas patrimoniāla apgabalā, jeb Rīgas lauku novadā, kas bija Rīgas pilsētas lauku teritorija, un tātad visi likumi un arī visas tā baznīcas un draudžu piedarības lielā mērā mēs saistījāmies pie Rīgas pilsētas. Mēs esam ļoti priecīgi, ka mums ir šī pulce, kas ir tādā barokāla, kā mēs redzam viņas tādā arhitektoniskajā stilā. Un tā ir pulce no iepriekšējās baznīcas, kura ir atradusies šeit pat baznīcas altāra galā. Jaunā baznīca ir uzcelta fiziski blakus vecajai. Un šis ir viens no retajiem priekšmetiem, kas ir pārdzīvojis tagad jau divas baznīcas. Esošo Piņķu dievnamu projektai arhitekts Johans Daniels Felsko. Baznīca tika iesvētīta 1874. Gada 16. Jūnijā. Tā raksturīga tāda neogotika, kā mēs jau redzam pirmkārtām pēc šiem logailēm un pēc tādām arhitektūras arī elementiem. Iekšēji rada tādu gaišu noskaņu, un tās koka tie spraišļi pie grieztiem ir arī savā ziņā viens tāds ārkārtīgi interesants detaļs. Jo tur augšā mēs ieraugām tādas siluetiņas, un tie siluetiņi, cilvēku siluetiņi beidzās ar diviem burkāniņiem stūrīšos. Tā kā tas mazliet ir tās jocīgais, ko mūsdienu cilvēku spēj saskatīt pat baznīcas arhitektūrā.
Balstoties galvenokārt dzejnieka Aleksandra Čaka balādē, Sprediķis Piņķu baznīcā tiek apgalvots, ka 1916. gada 17. jūlijā šajā vietā uzrunu saviem karavīriem teicis 5. Zemgales latviešu strēlnieku bataljona komandieris Jukums Vācietis. Vēsturnieki nereizi vien aizrādījuši, ka tautā izplatītais nostāsts ir vien literāra leģenda. Tomēr atmiņu stāsti liecina, ka šāds notikums tiešām ir bijis. Par šo uzrunu ir tāds vairākas liecības. Viena no pazīstamākajām ir tā, ko ir teicis vecais strēlnieku aktieris, tolaik arī bija Zemgales strēlnieku pulka cīnītājs karavīrs Evalds Valters. Un viņš ir teicis tā apmēram, ka nu, viņš lāgā neatcerās neko no tās uzrunas, bet viņš noteikti zina, ka atcerās šo te slaveno gleznu, kas te bija tajā laikā altārī, kur Kristus glābi ūdenī slīkstošo savu mācekli Pēteri. Un ka šis te uzruna neesot bijis pārāk ilga, pārāk gara, bet nu, tāda ir bijusi. Mums ir liela laime, ka padomju laikā baznīca netika iznīcināt. Buduru sovhoz tehnikumā direktors vai padomju saimniecības direktors Eih, viņam bija vārds. Un tad, kad partijas biedri bija nākuši ar priekšlikumu izveidot šeit traktoru remontēšanas garāžu, bija teicis, ka mums pietiek kolhozā šķūņu, un tāpēc nevajag gāzt ārā baznīcas biezās sienas, lai ierīkot šeit traktoru darbnīcu. Piņķu baznīca līdz mūsdienām saglabājusies praktiski bez izmaiņām. Arī senās solu rindas ir tās pašas, kopš dievnams ir celts. Īpaši dievnama lepnums ir 9 reģistru ērģeles, kuras 1890. Gadā ir darinājis izcilais ērģeļbūvētājs Vilhelms Zauvers, un tās ir viņa 533. opus. Ērģelītes ir salīdzinoši nelielas, bet tās ir ļoti skanīgas un krāsainas, un reģistri ir ļoti spilgti un ļoti raksturīgi. Kā piemēram, viens klusākais reģistriņš. Tad ir arī stīgu reģistri skaisti viola da gamba. Un tā tālāk un joprojām, un vēl te ir vēl viena flauta. Šīm ēģelēm raksturīgi ir tas, ka ir ļoti daudz astoņpēdu reģistru. Veseli 5. Kopumā ērģelēm ir 9 reģistri, bet katrs reģistrs ir ļoti spilgts, krāsains un tāds tembrāli interesants. Ērģeles 2000. Gadu sākumā ir restaurējis restaurātors Alvis Melbārdis, un šobrīd tās ir teicamā kārtībā. Tie instrumenti ir ļoti dažādos stāvokļos. Ir tādi, kas ir tā kā labāk saglabājušies, bet Latvijā bija tas karš, un pēc kara bija tas padomu laiks, kad atklāti tur maz ko varēja darīt, tad dažkārt instrumenti ir ļoti bēdīgā stāvoklī sevišķi, mēs skatāmies no tādas ērģelnieka pozīcijas, bet no tādas manas pozīcijas, kā teiksim, restaurātora vai ērģeļa kopēja pozīcijas, tie instrumenti nav daudz mainīti. Tas ir atkal tā kā plus, viņš varbūt bieži neskan. Un no ērģelnieka viedokļa tas stāvoklis tur ir bieži tāds briesmīgs. Bet atkal viņš ir saglabājies samērā autentiskā stāvoklī, tas materiāls, kas ir. Nu, piemēram, tere, kur ir tāda stabula, kura būs jāstrādā. Nu, piemēram, tā. Šitā ir lance, ja? Šitā te ir tā ļoti smalkā vieta, kas noteiks visu to skaņu, ja? Jo gaiss nāk iekšā pa kāju, un tad viņš tagad triecās tas gaiss pret saucamo augšlūpu vai augšējo lābiju. Un tad tur viņš šķeļās, un tur veidojas tā skaņa. Un tad, piemēram, ja šitais augšlūpa būs pa daudz zāru, tad tā stabula var oktāvēt, ja viņš skan oktāvu augstāk. Un tad, bet tas ir arī saistīts ar spiedienu un vēl veselu rindu lietas. Un tad man ir attiecībā šitām operējot gan ar to saucamo kērnu augstumu, gan ar apakšējo lābījumu, gan ar augšējo lābījumu, vienkārši jādabūn tas, lai tas tembrs būtu tāds, kā ir vēlams.
Piņķu Jāņa evaņģēliski luteriskajā draudzes baznīcā esošās ērģeles ir viens no nedaudzajām Vilhelma Zauvera firmas būvētajām Latvijā. Un cik zināms, Latvijā ieskaitot Piņķu baznīcas ērģeles, to ir palikušas tikai sešas. Rīgas vecajā Ģertrūdes, Rīgas Jēzus, Velēnas, Kuldīgas svētās Katrīnas un Aizputes baznīcās. Man ļoti gribas spēlēt tieši latviešu mūziku, un es atskaņošu Aivara Kalēja Perpetuum mobile.